uzvilkt ķiveri un ticēt, tu vari. Krīt starta barjera, pedāļi iegriež ātrumu. Ir veiksmes un neveiksmes sportā, bet tu zini, ka tev ir draugu atbalsts un valsts spēks, kuras vārdu un krāsas tu nesi uz sava krekla. Esiet sveicināti Valmierā! Manā dzimtajā pilsētā. Šī ir pilsēta, kas mani izaudzināja. Nav svarīgi, no cik liels vai mazs pilsētas tu nāc, bet ir svarīgi, ka tu tici sev un redzi sev uz godu piedestālu. Viss ir iespējams. Viss ir iespējams. Ticēja arī Valmiera, un šodien šeit ir pasaules līmeņa trase.